Šajā video par šo te Samsung X-Cover Pro. Sveiks patērētāji, mans vārds ir Lauris un iPhones lielāks par pārējie telefoni. Šis ir Samsung izturīgā gala telefons. Ko nozīmē izturīgā gala? To, ka tas ir no diezgan gumijota tāda parobusta materiāla veidots. Principā domāts laikam kā tāda dārgā Gucci tipa alternatīva tirgu jau pieejamiem kat telefoniem, kas ir riktīgi tādu sūro veču, metam zemē, slīcinam, skrāpējam, neiznīcinam tipa telefons. Telefons arī ir izlaists šī gada janvārī. Tiek lēsts, ka maksās aptuveni ap kaut kādiem 500 eiro. Un visā visumā pēc savām specifikācijām, ja godīgi ir jāsaka, nav nekas īpašs. Telefons ir aprīkots ar IPS LCD ekrānu, ir 6,3 colu displeju, izšķirtspēja ir 1080p un priekšā ir Gorilla Glass 5. Šī telefona iekšā esošais processors ir Exynos 9611, kas ir tieši tāds pats processors, kā jau iepriekš apskatītajam Galaxy A51 telefonam. Iekšējās atmiņas versijas būšot pieejamas tikai viena 64 GB un operatīvā atmiņa būs 4 GB. Telefons nav arī aprīkots ar tām pašām spīdošākajām kamerām tirgu, proti galvenā kamera ir 25 megapikseļu, selfie kamera ir 13 megapikseļu. Izskatās, ka šajā gadā pa lielam visiem modeļiem būs arī kaut kāda iekšējā video un fotografiju stabilizācija, līdz ar to šajā ziņā šis telefons tiešām ne ar ko pārlieku neizceļas pār saviem konkurentiem. Iekšā ieliktā baterija ir 4050 mAh, ir pieejams fast charging ar 15 vatu lādētāju. Bet laikam jau jāsaka, ka jau mūsdienās fast charging esamība telefonā ir mazāks pārsteigums nekā tā neesamība, un uzlādēt šo telefonu bezvados nevar. No featurām, kas vēl man ļoti pietrūka, bija tas, ka ierakstīt ekrānu šim telefonam arī nevar, līdz ar to daudzas no lietojuma programmām, kā esmu pieredzis rādīt savos video, kuras filmē ekrānu, arī īsti nevar. Tā ka jā, visā visumā šis ir paliels, diezgan vienkāršs telefons, un iespējams, ka kādam, kurš ikdienā nodarbojās ar lietām, kurās ir diezgan vienkārši izmest no rokām telefonu, šis varētu būt ļoti interesants. Tad sīkāk par pašu telefonu, tad, kad visas kameru un UI lietas ir izrunātas, šim te ir vairākas pogas. Pirmkārt, neviena no pogām nestrādāja, kamēr tu neesi atbloķējis telefonu. Tas man šķiet nedaudz dīvaini, jo, ja man vajag lukturīti, es labāk izvelku telefonu, nospiežu kādu no pogām, man viņš iedegās, nevis atbloķēju, un tad ieslēdzu ar kādu no pogām. Runājot par atbloķēšanu, pirkstu nospiedumu sensors nav viss zem stīkla, kā ir pierasts te jau visiem izlaistajiem jaunajiem telefoniem, bet līdzīgi kā bija Huawei Nova 5T, sānos ieslēgšanas pogā, kura bija arī mans pirmais pamanītais nosacīt mīnus, jo pirkstu nospiedums lasījās īstenībā salīdzinoši lēnu, un arī gropīte, kurā ir ievietot iekšā šī ieslēgšanas poga, īstenībā nav tā parocīgākā, ir salīdzinoši dziļāk jāspiež poga, lai vispār telefons kaut kādā veidā norēģētu uz to, ka tu to gribi ieslēgt. Līdz ar to pie šī te noteikti varēja piestrādāt, un šis te gumijas korpusiņš noteikti nepalīdz tam. Visā citādi visas pogas ir diezgan responsīvas un atsaucīgas, un tu tiešām dzirdi un jūti tādu patīkamu klikšķi, kā piemēram. Ja tā kā tādā ziņā ir nostrādāts normāli. Tālāk šī te sānos esošā poga ir saucamā X-Cover poga, kuru tu vari ieprogrammēt, lai tā pildītu dažādas funkcijas, vai nu palaistu kādu konkrētu aplikāciju vai kādu no noderīgiem rīkiem. Manā gadījumā sākotnēji, kad es vēl nezināju, iestādīju uz tās lukturīti, pēc tam izrādās, ka šī te ir dedicated lukturīša poga, bet katrā ziņā ir pāris lietas, ko tu vari šajā pogā iestatīt. Principā poga piedāvā divas opcijas, viena ir nospiešanai un otra ir nospiešanai un turēšanai. Man uz vienkārši nospiešanu bija, kā jau es minēju, lukturītis, bet pa lielam var iestatīt jebkuru no pieejamā saraksta ar aplikācijām, un tieši to pašu visu var izdarīt, ja to piespied un turi. Tādā veidā, principā, piespiešana, turēšana var no šī definētā saraksta lietot. Ir arī, protams, izvēlnē iespēja ieslēgt to, ka tu pie izslēgta telefona it kā vari arī
nospiež šo te X-cover pogu, bet reāli nestrādā. Tātad, lūk, esmu iespējojis, ka pie izslēgta ekrāna tā strādās. Tagad nobloķēsim ekrānu, pamēģināsim kaut ko. Nu, lūk, nestrādā līdz galam, tā ka atkal vairāk jau izskatās pēc tāda nosīt lētā trika, nevis reāli funkcionāli nepieciešama rīka. Kas iespējams ir visunikālākais šim telefonam un kaut kas, ko es neesmu redzējis jau nezinu cik gadus, ir tas, ka šim telefonam ir maināma baterija. Un tas, manuprāt, ir pluss. Jā, tu vari noņemt šim telefonam aizmugurējo vāciņu un nomainīt bateriju. Līdz ar to vēl arī 20. gadā ir kaut kādi telefoni no, teiksim tā, dārgiem ražotājiem, kuri piedāvā opciju nomainīt šo te bateriju. Un tas ir ļoti interesanti, jo telefons principā, ņemot vērā, ka šis te atverās vāciņš ir ar MIL 810 standartu, ko varbūt es manā kanālā jau redzējis pāris reižu pieminot pie citiem produktiem, kā piemēram Asus TUF laptopiem. Un šis telefons teorētiski esot noturīgs no 1,2 laikam metru kritiena pret asfaltu vai betonu. Bet, es to dzīvē nemēģināju, un es pieļauju, ka Samsungs ieraugot, ka es nometīšu šo telefonu no metra augstuma pret betonu, varētu man vairs dzīvē nedot nevienu telefonu apskatīšanai, negribās ar to riskēt. Bet viena lieta gan, ko es izmēģināšu, ir tas, ka es domāju, ka jāaiziet vismaz ielaist vannā ūdeni un paslīcināt šo te telefonu pie ieslēgta chronometra, lai pārbaudītu, ka, piemēram, iemetot podā vai vēl kaut kur, viss nebūs zaudēts un viss būs kārtībā. Tā, liekam, kur ir stopwatch, iesim meklēt vannu un slīcināsim nost. Tā kā jā, aģentūras meitenes piedodiet, bet re, kur ir vanna, re, kur ir telefons, start timeris. Katrā ziņā iekšā ūdenī es nevaru ar viņu neko darīt, vienkārši kaut kāda nobloķēšana. Ja mēs izvelkam ārā, viss strādā. Tāda reāli ir jāsaka, tā nav nekāda figņa, tiešām strādā. Operētā sistēma uzreiz saprot, ka ir ūdenī, atslēdz kaut kādus portus un viss ir kārtībā. Ejam atpakaļ uz istabu. Jā, IP68 ūdens izturība līdz 1,5 metram vai pusstundai, 1,20 m augstums krišanai pret betonu. Teorētiski šim vajadzētu būt pietiekami izturīgam tādos vidēji smagos darba apstākļos. Vai manā pasaulē šis telefons ir 500 eiro vērts? Nē, es tomēr teiktu, ka pēc iekšā esošajiem dzelžiem un uzbūves un materiāla kvalitātes un kamerām šis telefons diez vai ir 500 eiro vērts. Drīzāk es teiktu stabili kaut kādi 400 par šo, bet ja tu esi nenormāli noilgojies pēc telefoniem ar maināmu bateriju, kur ir nedaudz robusti un spēja izturēt kaut kādu, sauksim to tā, iekaustīšanu, šis varētu būt tiešām telefons, kuru vērts apsvērt. Kā telefoni arī vairs nav tie paši lētākie, un šī pilnīgi noteikti ir viena no retajām vispār eksistējošajām alternatīvām šajā ļoti šaurajā telefonu nišā, kas ir robustie, izturīgie telefoni. Tīri no vizuālā šajā telefonā man ļoti nepatika principā tikai viena lieta, un tas ir rāmis ap ekrānu. Pasties, cik tas ir biezs. Lūk, jā, tas to visu telefonu padara pēc sajūtām tādu ļoti masīvu, nevajadzīgi apaudzētu ar visu kaut ko apkārt, jo pa lielam te visur varēja būt arī daudz šaurākas maliņas apkārt, un telefons izskatītos simpatisks ne tikai ar izslēgtu displeju, bet arī ar ieslēgtu displeju. Un tas arī īsumā būtu viss par šo telefonu. Paldies, ka noskatījies šo video. Vēlreiz noteikti mēģināšu iespraust savu plagu, ka mans šī gada mērķis ir 2000 abonenti vismaz, tāpēc ļoti novērtēšu, ja tu nospiedīsi gan laiku zem šī video, gan piesakosi kanālam, ja tu to vēl neesi izdarījis. Šeit atrodas abonēt poga un noskatīsies arī kādu no iepriekš izdotajiem video, kurus YouTube tev rekomendē noskatīties un visādi citādi. Uz tikšanos nākamajos video. Atā!